Vēl vakar te Raiņa bulvāra un Barona ielas stūrī bija autostāvvieta, bet šodien zaļa oāze. Tās galvenā varone ir milzu akācija, bet koka pārbraukšanas stāsts sākās vakar-vakarā babītes pusē. Es šim kokam turam pulsu tikai pēdējos 4,5 gadus. Vismaz 80 gadus senais koks traucēja veikala būvniecībai. Labie koki neļāva to nocirst, bet izraka un pārveda pie sevis, uz Annas koku skolu. Akācija iepatikās klientam, kas meklē kokus apzaļumošanai. Man tas žirafs koks ļoti iepatikās. Respektīvi, kad Āfrika viņam tas siluets ir tāds skarbs. 12 metri? Nu, mēs varam nosoļot. 10, 11, no galotnē 12 ar kaut ko. Koku valstībai šī ir pilnīgi noteikti pasaka. Rūpīgi iepakota un apsakta, akācija ir gatava ceļam. Vēl pēdējais sveiciens un ķepas spiediens no suņu meitenes Noiras un akācija pa Liepājas šoseju dodas uz Rīgu. Nostiprināt viņu jāieaugās un tas ir līdzīgi kā pārstādīt sirdi droši vien cilvēkiem vai, es nezinu, šūt rokas, kājas, visu apakaļ klāt. Koks ceļotājs. Un mums pašiem ir izaicinājumi, protams, vasaras laikā ar lapām pārvietot koku, tāpēc mēs to darījām tagad pirmkārt arī priecīgi, ka vakarā naktī. Tāpēc ir tīkls pār, tāpēc mēs priecājamies, ka pirms rītiņu uzlija. Pusnakts. Trolejbusi brauc uz parku, bet tikmēr ielas malā top savā ziņā jauns parks. Pirms trim gadiem, kad Prinful te ievācās, tad mēs nolēmām, ka te ir jābūt tādam mini skvēram, jo viss Raiņa bulvārs ir zaļš, te ir parki. Un tās stāvvietas te izskatījās nepārāk labi. Šis būs publisks skvērs ar tādām pielāgotām vietām, kur var pasēdēt, atpūsties, pastrādāt. Tagad tas būs paredzēts pilnīgi visiem. Jo vairāk es braukāju pa pasauli, saprotu, ka koki ir tas risinājums, kā var pilsētas gan dzēsēt, gan tīrīt gaisu, gan mitrums, lietas, ūdens savākšana un visas pārējās lietas, ka koki risina un tāds liels spēlētājs. Pilnīgi iespējams, ka laimas pulkstenim uzradusies konkurente, un turpmāk randiņi tiks sarunāti šeit, pie Baltās akācijas. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.